Bumbas, krāsas, spēles, lelles, mašīnas un vietas, tutas lietas. Čau! Mani sauc Tuta. Mans vārdiņš ir Tuta. Pie manis šodien ir sunītis un viņu sauc Loja. Dod ķepu. Čau! Laba, laba. Sunīte saka bau, bau. Loja ir mīļš sunītis ar rozā mēlīti, melnu deguntiņu, divām actiņām un austiņām un lielu pūkainu karžoku. Un vēl sunītim ir tāda aste. Kas tev garšo, Loja? Man garšo saldējums ar ogām. Loja? Jā. Sunīšiem garšo kauliņi. Uz tikšanos! Atā! Tutas lietas!